Jau 4. Gadu Meža parkā norisinājās suņu labdarības izstāde Big Match Show, kurā tika vākti ziedojumi Juglas dzīvnieku patversmē labās mājas. Suņiem, protams, ir nepieciešams ļoti, ļoti aktivitātes, tīpaši tiem sunīšiem, kas patversmē sēž ilgāku laiku, jo, protams, tikai sēžot sprostā, netiek tās kājas izkustināts un ar saviem sugas brāļiem tik daudz nedabū, varbūt kontaktēties, kā gribētos. Tāpēc pastaigu laukums ir ļoti noderīgi un vajadzīgi. Un tā tad taps pavasarī vēl viens jauns pastaigu laukums, pateicoties saziedotajai naudiņai. Iepriekš saziedotie līdzekļi izmantot dezinfekcijas lampu un pārvadājuma būru iegādei suņu dzīves apstākļu uzlabošanai un kaķu pastaigu laukumu izveidei. Šogad izstādes dalībnieki patversmē saziedojuši 518 latu. Man mājās pašā ir 7 suņi, gan čuavas, krievu toitējeri, un mēs bieži apmeklējam šādu veidu izstādes, kas iedod daudz labu pozitīvu emociju arī ikdienai un super. Man liekas, visiem vajadzētu piedalīties šādu veidu izstādēs un, protams, palīdzēt labajām mājām. Izstādē bija aicināti piedalīties gan šķirnes, gan bezšķirnes suņi, kuriem bija iespēja sacensties dažādās disciplīnās, piemēram, suņu bowlingā, šķērslu joslā un arī līdzībā saimniekam. Tāpat pasākumā tika apbalvota konkursa sunim draudzīgākais gada veikums uzvarētāja Maiga Gacka, kura pašaizliecīgi rūpējās par savainoto kovboju. Sunītim iztaisīja operāciju. Nu, ko mums patversmē darīs? Viņam liels, liels ģipsis uzlikts. Nu, mazmīta bija brīvprātīgā tur patversmē. Viņa saka, vecmamma, ņemsim mēs to kauboju sev. Nu, paņēmām. Un tā mēs viņu nesājām ārā to lielo ģipsi. Viņš jau gāja tikai uz divām kājām. Viņš bija jānes ārā. Tagad jau viņš ir vesels, tagad viņš mani vadā jau. Suņu labdarības izstāde Big Match Show norisinās vienlaicīgi visās Baltijas valstīs, lai sniegtu atbalstu nelaimē nokļuvušiem dzīvniekiem. Galvenais mūsu mērķis ir piesaistīt sabiedrības uzmanību šeit pamesto dzīvnieku problēmai, kā arī rast dažādas risinājumus, varbūt šīs situācijas risināšanai, kā arī gūt noteikti ziedojumus, kas ir nepieciešami dzīvnieku patversmē labās mājas. Konkursa sunim draudzīgākais gada veikums un suņu labdarības izstādes Big Match Show organizātori ir biedrība Juglas dzīvnieku aizsardzības grupa un Big Bank Latvijas filiāle.